lähtee. Se lähtee vittu lento sitten. Ei, on se lähtee. Ņemot vērā, ka ārā joprojām ir drūmākā ziema, vietām ar sniegu līdz kulītei, nu tai, kas iepirkumu un arī pietiekoši daudz mīnus grādiem, lai pēc ilgākas un nesteidzīgākas pastaigas pie nāsīm būtu piesalušas lāstekas. Izmantošu iespēju jūs iepazīstināt ar šim laikam piemērotāku un negluži FPS spēli, nu pat 10 gadu jubileju nosvinējušo Somijā izstrādāto Propilki 2 zemlados makšķerēšanas simulatoru. Neskatoties uz spēles visnotaļ cienījamo vecumu, tā joprojām tiek pilnveidota divu somu Miko Happo un Janne Olkonen vadībā. Un neraugoties uz spēles specifiku un vizuālo noformējumu, kas vairāk atbilsta 90. Gadu sākumam, tā ir iekarojusi lielu popularitāti ne tikai pašu makšķernieku vidū, bet arī pavisam parasto interesentu gluži kā es lokā. Īpaši izceļams ir tas, ka Propilki zemlados makšķerēšanas simulatora fani organizē ne tikai vietēja mēroga vai savu draugu lokā veidotas turnīrus un pasākumus, bet arī pasaules čempionāti, kurā starp citu visai veiksmīgi piedalās arī Latvijas izlase. Atgriežoties pie tā, kas Zivtiņai vēderā, ir jāuzslavē spēlē sastopamo lokāciju skaits un variācijas, kurās nodoties zemlados makšķerēšanas priekiem. Tiesa, man nav nejausmas, vai šīs lokācijas ir arī dzīvē eksistējošas vai tikai izstrādātā izdomātas. Lai nu kā spēlētājiem ir iespējas izpausties sākot no mazām seklām peļķītēm un upītēm līdz pamatīgām dziļām un ar zivīm bagātām ūdenskrātuvēm. Bez lokāciju plašās izvēles spēlē ir arī nemazāks klāsts ar dažādām uzpirktēm, ar ko mānīt zivis. Gan krāsaini tārpiņi, gan krāsaini vizulīši un kas tik vēl ne. Lai arī manas zemlados copas iemaņas ir neaprakstāmi zemes un nožēlojamas, tomēr dažas zivteles demonstratīviem nolūkiem izdevās arī noķert. Bet tā kā mani lomi ir tikpat neapskaužami maziņi, tad ātri bildēs parādīšu, kādas zivis mīt Propilki spēlē. Tā kā nosaukumus es arī nezinu, tad daru vien teikt, te mums ir lielāki, mazāki, krāsaināki tādi un savādāki zvīņu lopi. Kas ir ļoti svarīgi darbā tupošiem sliņķiem, spēle ir draudzīga arī pret ļoti veciem datoriem. Tā nav pārbāsta ar drūmākajiem skaņu efektiem, sirdi plosošiem skaņdarbiem un grafikas izvirtībām, kad tiek izvilkt kārtējais asaris. Pat, ja spēle tiks dzenāta ofisā uz tumbiņām, diez vai kāds vispār pamanīs, ka kolēģis ir iegrimis ledus caurumu vaktēšanā. Tiesa, ja piedalās online makšķerēšanā, spēlētājiem būs jārēķinās arī ar laika limitiem un nepārtrauktu makšķeres vērošanu un bieži vien arī urbuma lokācijas mainīšanu. Kāpēc blitkošana ofisā var pārvērsties par primāro uzdevumu, nevis fona spēlīti 5 vai mazāk minūšu atpūtē. Ja brīvais brītis ir zem 5 minūtēm, labāk izvēlēties vienspēlētāja režīmu. Savalkot visas auklas kopā, spēle noteikti patiks nesteidzīgiem un azartiskiem cilvēkiem, makšķerniekiem sirdīs un tiem, kam ir pārlieku daudz brīvā laika darbā vai mājās. Un gandrīz aizmirsu piebilst. Propilki ir pieejams tikai Windows klients, kā darbināšanai pietiks ar aptuveni 100 MB brīvas vietas uz jūsu cietā diska, videokarti, kas atbalsta vismaz 7. DirectX, kā arī ir aprīkots ar vismaz 64 MB operatīvās atmiņas. Skaitļi nav oficiāli, bet gan pašu spēles autori izteikti minējumi. Heikkoja jäitä.